Vajag bīs tam, ne? 20 sekundes pirms. Nu ko aiziet, Jančuk? Vispār kāds atkrita? Nē. Visi grupi kopā mēs. Jā. Un kas tur sprūda pieci tur? Ķiverīte. Ir jau vēl viens, ne? Baigais. Visi samācījušies sēdēt. Normāli. Jā. Puita nav vairā.
55. Tik viegli nav. Es te bišu uztraucos. To trasi neatceros, kurā galā var kāds iebultēt. Nu brīdī. Kāds iebultēja? Nē, tas atpalikšēs. Ā. Jā. Pirmā trīs, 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 trīs punkti. Nu, mega blops. Dzirdi mani? Halo? Jā, es zvanu, ja zvanu citreiz pārslēdzās.
Jā. Grūti jau es domāju, kādam var būt. Temps jau ir liels. Kas tur iebultēja? Kas tas ir? Milčs. Velo treniņa LV vai Ozols? Afrikas. Nu šitai vispār nav variants. Šitā pot. Jā, jo tur 6 kiļi vēl, jā. Jo bloks savāksies, es domāju. Stāviņa? Nu kalnā jau labi būs. Kalnā noderēs. Sprintam, protams, ka neder. Mums tu kalnā vēl kaut kāds pauļot. Jā. Kāds tur iesilis priekšā, ne? Sāka griezt. Jā, tas Milčs tur visu laiku kuri. Tas vācietis? Vai kas? Ā, latvietis Milčs.
Jā. Kaut kas jau atbira. Kā ir? Labi? Jā, jā, viss labāk. Thank you.
Cik ķīļi bija pirms finiša tas kalns? Kauns, kad 5 minūtes? Maksimums, jā. Aizlaidās kaut kas? Jā, kaut kas teidās ir.
Nezinu. Nu bija smagi.